Sveicināti mednieki! Medniekiem LV turpinās jūs šodien iepazīstināt ar dažādām modelīgām lietām, kuras jūs varat izmantot savās medību gaitās. Šodien mums sižetā būs divas latviešu ražotāju veidotas lietas, kuras pats izmantoju medībās un kuras labprāt ieteiktu arī izmantot jums. Pirmais ir tāds mini Čehols ierociņš. Ārkārtīgi ērts, jo faktiski viņš neaizņem necik vietas. Var iebāt gan kabatā, gan ar karabīnu piestiprinātu pie jostas klāt. Ja? Nu, ideju tūlīt parādīsim darbībā. Ņemam ieroci un ar vieglu rokas kustību ierocis jau ir Čeholā. Faktiski, kā jūs redziet, viņš atbilstoši likuma prasībām ir iepakots. Un lielais pluss ir tāds, ka jūs varat izmantot ieroču pašu siksnu. Viņa pilnīgi brīva. Variet viņu šādā veidā pārnēsāt. Čehols ir absolūti likumam atbilstoši gan ieroču transportēšanai mašīnā, gan arī jūs varat sliktos laika apstākļos viņu izmantot pārvietoties starp mastiem, mastos un tā tālāk. Šajā gadījumā viņš ir izpildījis tādā oranžā krāsā, lai spilgtais elements būtu. Ja jums, teiksim, aizmirsties cepurīti, tad jūs varat viņu tikpat labi apsiet ap kaklu, ja, un jums būs arī vēl spilgtais elements, ko jūs varēsiet izmantot, teiksim, zināju medībā. Ja. Materiāls, kurā viņš izpildīts, ir ūdens necaurlaidīgs, sargā no sniega, atmosfēras nokrišņiem, lietus ideāli. Es teicu, neaizņem daudz vietas, nav problēma ātri noņemt čeholu no ieroču. Ieročis ir lietošanas kārtībā. Ļoti vienkārša, skaista lieta un galvenais, ka mēģina Latvijā. Protams, rodās jautājums, vai šāda veida izstrādājums atbilst Latvijas likuma prasībām. Atbilde ir viennozīmīga. Jā, atbilst. Kā teica man viens pazīstams valsts policijas pārstāvis no galvenās policijas pārvaldes, galvenais, ka ierocim ir uzvilkt virsū kaut vai zeķe. Ar to likuma prasības ir izpildītas. Lūk, Latvijā ražots izstrādājums. Atbalstīsim Latvijas ražotāju, un cik es zinu, šis konkrētais ražotājs ir gatavs arī izpildīt ar jūsu medību kluba emblēmu arī citās krāsās, nu, kā jums sirds vēlās. Latvijas izstrādājums, meklējiet tos mūsu dzimtenes labākajos medību lietu veikalos vai arī savu sludinājumiem medniekiem LV. Turpinot iepazīstināt jūs ar noderīgām lietām, pie tam Latvijā ražotām lietām, gribētu vērst jūsu uzmanību uz šāda veida sēdeklīti. Tādi ir pieejami arī ārzemju internetu veikalos, bet šis te konkrētais Latvijā ražotais patīkami atšķirās ar savu svaru. Esmu izmantojis gan ārzemju analogus, gan šobrīd izmantoju šo te Latvijā ražoto, un jāsaka, šis ir nu, vismaz uz pusi vieglāks nekā tie, kurus mēs varam nopirkt vai no Frankonijā vai Cabela's. Un viņa augstums arī ir ļoti piemērots, jo faktiski šeit nesēžiet tā ļoti zemu, ja? Bet tas moments ir tādā, faktiski tādā pusēdes stāvoklī atrodas cilvēks. Tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad ir nepieciešams, ja? Jūs varat no šīs stāvokļa ļoti viegli piecelties, ja, un izdarīt tēmēt šāvienu. Iesaku meklēt šo te jauko modelīti. Ja. Viņš ir lētāks, vieglāks un kvalitatīvāks nekā ārzemju analogi.